pirms pusotra gada, kad toreizējais Rīgas domnieks Māris Miķirevskis izstājās no partijas Latvijas attīstībai, viņš nāca klajā ar vairākiem skandaloziem paziņojumiem, tostarp par partijas finansēšanu. Gan Twitterī, gan vēlāk arī intervijā de facto deputāts apgalvoja, ka viņa tūkstošos eiro mērāmā biedra nauda Latvijas attīstībai nebija viņa paša nopelnīta, bet gan nākusi no partijas sponsoriem. Tālāk naudu biedriem dalot Edgars Jaunups vai Juris Pūce. Abi to kategoriski noliedza, savukārt knap pēc Miķirevska atklāsmēm, piemēram par skaidras naudas saņemšanu kafēnīcās un tālāku tā ziedošanu partijai, uzsāka resorisko pārbaudi par Latvijas attīstībai finansējumu. Piezvanīja vienkārši Juris Pūce, teica, ka vajag steidzīgi satikties. Nu, viņš man iedeva skaidru naudu zem galda. Teica, ka to vajadzētu ieskaitīt kā biedra naudu, tādu ļoti lielu biedra naudu. Nu, šī pārbaude ir pabeigta. Apstiprinājumi tam, ka kāda persona būtu devusi kopumā vairāk nekā 25 tūkstošus eiro citām personām ziedojumu veikšanai, līdz ar to Latvijas attīstībai varētu būt nelikumīgi finansēta lielā apmērā, knab neguva. Līdz ar to kriminālu procesu knab nesāka, bet iesaistīto personu darbības vērtējot administratīvi, pārkāpumus konstatēja gan. Partija tikusi finansēta, izmantojot vairākus starpniekus ziedojumu veikšanā un privātpersonu līdzekļus, kas nav gūti iepriekšējā kalendārajā gadā. Šādu maksājumu saņemšana ir aizliegta, skaidro knab. Par pretlikumīgu fizisko personu finansējumu knab uzsāka 13 administratīvās lietas pret partiju, no kurām 4 jau pieņemta lēmumi par līdzekļu atmaksu valsts budžetā, bet pārējās vēl turpinās. Bija sākti arī 2 administratīvā pārkāpuma procesi, taču tie tika izbeigti bez sodiem noilguma dēļ. Attīstībai par biedriem pieejamajā Facebook grupā Latvijas attīstībai ģenerālsekretāra Jeļena Jesajani uzrakstīja garu komentāru, kurā uzsvēra, ka partija neesot apzināti rīkojusies pretlikumīgi un lielākajai daļai knap pārmetumu nepiekrīt. Ko īsti birojas partija pārmet vai par kādām summām ir runa, Latvijas attīstībai vadība plašāk nestāsta. Bet jebkurā gadījumā, protams, ir dīvaini, ka tieši šajā nedēļā, kad ir gaidāms kongress kustībai par šo šādu informāciju publiski parādīt. Es domāju, tas varētu būt kā ietekmēt kustības par lēmumu? Es nezinu, man to grūti spriest, bet jebkurā gadījumā arī ņemot vērā šos iepriekšējos apstākļus, kuros brīžos šāda veida informācija ir parādījusies, tie protams, teiksim, tā visai dīvaini ir sakrituši ar dažādiem notikumiem politiskajā. Jums jau bija iespēja 8. martā pašiem paziņot, vai kurā 3. martā un 8. kad jūs versāties tiesā, vai tik ir uzrunātas lietas un iznākt klajā stipri pirms tā kongresa? Nu, kā jau minēju, šajā brīdī, kamēr tas tiesas process notiek, mēs nedomājam, neuzskatām, ka tas būtu pareizi komentēt, lai neietekmētu šo te procesu izskatīšanas gaitu. Lēša satraukums par kustības par kongresu varētu būt saistīts ar savulaik tās pausto. Ja nepārprotami apstiprināsies, ka attīstībai pārveidojušās partijas ir sistemātiski pretlikumīgi finansētas, tālāk apvienības pastāvēšana būs neiespējama. Tomēr gan Kleša, gan aizsardzības ministrs Artis Pabriks, kas bija apvienības premjeramata kandidāts, sistēmiskus pārkāpumus Latvijas attīstībai finansēšanā aizvien neredz. Ņemot vērā, ka partijas ir lielas, partijām vienmēr gadās kaut kādi pārkāpumi, kaut kādas lietas, kas ir varbūt finansiāli jāsakārto, par to atbild ģenerālsekretāri vispirms un, protams, ka partijas administrācija, kas attiecās uz politisko sadaļu, es esmu pārliecināts, ka šeit nebūs nekāda problēma ne starp partiju Latvijas attīstībai, ne starp arī kustību par, jo tādas lietas katram var gadīties un viņas tiks sakārtotas. Es esmu pārliecināts. Bijušais Latvijas attīstībai valdes priekšsēdētājs Juris Pūce savulaik bija vērsies policijā pret Miķirevski par neslavas celšanu. Tur viņam pateiks, ka esot jāgaida knap pārbaudas iznākums. Tagad Pūce domā šo jautājumu aktualizēt. Viņš arī uzsver, ka uz knap sniegt paskaidrojums par Miķirevska pausto nemaz neesot saukts. Specifiski saistībā ar šo pārbaudi es neesmu, nekādā veidā man nekas nav jautāts arī par mūsu agrākā partijas biedra apgalvojumiem. Es neesmu, man nav nekas jautāts. Ar to es pieļauju, ka pārbaudi vai lietu noskaidrošana droši vien šajā jautājumā vēl turpināsies. Šobrīd Latvijas attīstība ir saņēmusi ziņas no knab un tālāk apvienības partnerus informējusi par 4 administratīvajām lietām, tāpēc nekādi radikāli soļi jāspēr neesot, no, protams, no kustības pārvaldes priekšsēdētāja Daniela Pavlita teiktā. Uz šo knab relīzi var paskatīties dažādi. Droši vien cilvēki, kas vēlēsies gūt apstiprinājumu tam, ka kaut kur kaut kas nav bijis, to pieminēs kā piemēru. Savukārt, uz to var paraudzīties arī tā, ka lūk, 18 mēnešus ir pārbaudīts, ir administratīvi pārkāpumi, ja, krimināllietu nav,
Un šīs pārbaudes noslēgušās, ja teiksim, un ar to, teiksim, atrisinot šos administratīvo pārkāpumu procesu, šis jautājums būs izsmelts. Kustības pārvaldes locekle, kādreizējā sabiedrības par atklātību Dēlna vadītāja Inese Voika, šobrīd arī nesteidz spriest, vai 13 administratīvās lietas par finansēšanu liecina par sistēmiskumu. Trūkstot informācijas par to, kāds ir katra konkrētā pārkāpuma raksturs. Lēmumi par ziedojumu atmaksu gadoties visām partijām, arī pašai kustībai par. Nu, administratīvs sots pats par sevi nu, neliecina par ļaunprātību un arī neliecina par sistēmiskumu. Taču, protams, ka politisko partiju finansēšana un tā kārtība un tās godprāts ir pamatu pamatā godīgai politikai. Jo, ja tu negodīgi finansē partiju, tas būvē ceļu uz to, ka tavu politiku var redzēt kā negodīgu un to arī es pats pakļauts dažādiem riskiem. Attīstībai par trešās dalību partijas izaugsme vadītājs Andris Skridi detalizēt informāciju par to, ko īsti Latvijas attīstībai pārsūdz un ko nē, arī nav saņēmis, tomēr tic partneriem, ka viss būšot kārtībā. Es faktiski varu teikt, es uzticos saviem sadarbības partneriem, abām divām partijām, Latvijas attīstībai un kustībai par, un pavisam noteikti es uzstāšu, un ka mēs šā gada rudens vēlēšanās startējam kopā, un es ceru, ka tā arī notiks. Mičirevskis par šo laiku kļuva par Saeimas deputātu un netika uzņemts puces vadītājā attīstībai par frakcijā. Nesen deputāts no Knapseniem vēstuli par to, ka viņa sniegtā informācija ļāvusi konstatēt pārkāpumus Latvijas attīstībai darbībā. Vai es esmu apmierināts ar to rezultātu? Nu, es domāju, ka man pašam personīgi varbūt ir vienalga, bet Latvijas valstī droši vien, ka labāk būtu, ja ne tikai šī lieta, bet arī ļoti daudz citas lietas, kas nu, nav tā kā beigušās ar kaut kādām uzvarošām beigām, tā kā Avena lieta, piemēram, vai azartspēļu lieta. Šīs visas, un cevišķi šobrīd šī finansējuma lieta, nu, viņas īstenībā ir kliedzošas. Nu, tas ir tāds relikts no 90. Gada beigām, no 2000. Sākuma. Vairāki de facto intervētie politiķi arī pieļāva, ka šobrīd varētu runāt par to, vai nav jāsamazina slieksnis, no kura iestājas krimināla atbildība par partijas nelikumīgu finansēšanu. To personas ziedojumu gada limits pēdējā laikā ir būtiski samazināts. Šādu grozījumu izstrādāšanu un pieņemšanu līdz šī Saeimas sasaukuma beigām gan šķiet maz ticama.